Kamēr vairums Latvijā izbaudīja karstās vasaras dienas un veldzējās ūdens tilpnēs, 28. un 29. jūlijā 155 enduro sportisti no 18 valstīm cīnījās ar karstumu, dunduriem un trases pārbaudījumiem. Ogres un Ikšķils novadā sekmīgi aizvadīts Eiropas enduro čempionāta trešais posms. Last lap was like cross test was catastrophe. Like wow, so big holes and bumps. But everybody have same track, same conditions. Okay. What do you like the most? Cross test. It was like sandy. I like little sand. Competition was good. Good tracks, but I don't like the last enduro test so much, but the tracks was good. It's really big, difficult, and it's good. I like the race. And I think it's going to be, I hope it's more race going to be in Latvia. The feeling is not so good today because the ground is so soft for me, and I hope on the rest of the day to feel too better. It's very hot and a lot of fireflies is here and beats me, but I'm hanging in. How you like competitions in Latvia? It's very good. Izskanot motoru troksnim Ogrē un Ikšķilē, Eiropas enduro vadība Latvijas posmu atzinis par šogad labāko. Ogres un Ikšķils pašvaldība pārstāvi norāda, ka augsta līmeņa sacensības veicina novada atpazīstamību. My impression is very positive. As we planned, Latvia make a very, very good event. All people work very well and the event is a big successful. It was like a dream came again in Latvia and I think all people from Europe, South Europe or Central Europe is happy to be here. The race was fantastic. Numur viens ir tas, ka trauma nav. Būtiski ir kaut kāda maza sasituma, bet ārsta palīdzība praktiski nav izmantot. Tas norāda, ka sacensība trasa ir sagatavota atbilstoši braucēju līmenim. Un kā atzīmē Eiropas vadība, kad sacensības ir bijušas labas. Šāds pasākums Latvijai ļoti nozīmīgs, jo šādu pasākumu popularizē mūsu Latvijas vārdu. Nav noslēpums, ka ļoti daudz pasaulē nemaz nezin, kur tāda Latvija ir. Un arī Eiropā, diemžēl, jāsaka, un šāds pasākums Latvijas mērogā, tas ir neizsakāms panākums Artūram Robežniekam, kurš ar savu deksmi, savu enerģiju to panācis. Nu, pirmkārtām tie ir vismaz 200 ogas viesi, kas apmetās mūsu viesnīcās, kas izmanto mūsu kafejnīcas, izmanto mūsu bārus un to iegūst uzņēmēju vidi Ogrē. Tas pirmām kārtām. Otrām kārtām, kad viņi arī iepazīst arī Ogrē un Latviju. Godam Latvijas vārdu sacensībās aizstāvēja Latvijas izlases braucēji, ierindojoties labāko sportistu desmitniekā. Brāļi Vinteri senioru E2 un veterānu klasē ieņēma 7. Vietu. Lauris Ermanis senioru E2 klasē divu dienu kopvērtējumā ierindojas 10. Vietā. Tā ar mainīgām sekmēm. Vakar bija tāda kritiena, pirmajā aplīja vairāk lielaisīgi. Un pēc tam jau bija labāk. Šodien atkal daži tehnisks ķibeles nolaužu kāpsli, bet pieliku, it kā ir okei. Okay, pa lielam, es domāju, ka ir okei. Okay. Varēja bišķiņ labāk, bet kā ir tā ir. Kristiāns Eversons senioru E2 klasē palika 14. Vietā, savukārt Sandrs Kļaviņš E3 senioru klasē ieguva 13. Vietu. Vitālija Ovčiņiku diemžēl piemeklēja tehniskas ķibeles un abas dienas sportists finiša karoga nesasniedza. Jau pēc divām nedēļām sportisti dosies uz Slovākiju, kur no 17. Līdz 19. Augustam norisināsies noslēdzošais čempionāta posms. Laura Liepiņa, Zanta Tereško, Ogres televīzija.